Sveiki visi! Rīt liksim sīpolus iekšā, tāpēc šodien veiksim sagatavošanās darbus. Lai ieliktu sīpolus, izmantosim sēklu Stuttgarter un Red Baron. Tātad šodien griežam nost astītes. Paņemsim tuvāk, lai var redzēt. Ne saknes pusē, otrā pusē, tā lai var redzēt baltumiņu šeit. Tad liksim siltā ūdenī. Šīs sēklas jau ir mazliet pastāvējušas siltā vietā, apmēram 2-3 dienas, 30-40 grādos netālu no radiatoriem. Uz nakti apliesim ar ūdeni. Nākošajā dienā liksim iekšā mazliet 5% kālie permarinātas šķīdumā 20 minūtes. Un tad zemē iekšā. Tā mēs viņus te apgriežam. Šitā šķirma Stuttgarters. Un šeit jau es izdarījis Red Baron. Šitā te izaugs lielāk tādi sīpoliņi. Liekam iekšā maija sākumā. Aprīļa beigās, ja varbūt mazliet par agru, bet nu, maija sākumā kā zem iesilst. Ļoti ērts instruments, Fokina plakamgriezes. Šitā pārgriež augstni, viss nezēles izgriež ārā. Speciāls leņķis. Tagad parādīsim veidu, kā agrāk stādīja sīpoliņus. Šādas te caurumiņas. Tas tiek darīts tāpēc, lai kapilārais mitrums ātrāk tiktu pie saknēm. Tad, kad mēs visu uzirdinam, tad viņš ir tādā tā kā gaisa slānī un gaida, kad zeme pieblietiesies, un tad tikai tā īsti sāk augt. Tāpēc mēs taisam tādus te caurumus. Ņemam biomiksu pelnus, sakaisam, tad apliem ar ūdeni un liekam sīpoliņus iekšā. Šitā te. Pēc tam bēram ciet. Tad no sīpoliem ir palikušas smizas. Tās ar te varam sakaisīt iekšā. Un bēram ciet. Viņam vieglāk iznākt. Ārā pouraināk tā visa lieta. Tā, lai labi aug. Tātad, pa malām sīpoli, pa vidu burkāni. Viens otru aizsargā pret sīpolu burkānu mušām. Tā, lai aug tagad. Paldies par uzmanību. Līdz nākošajai reizei.